Re, viss ēters ir te! Izdevniecība dienas biznesa pabeigusi atmaksāt 104 500 eiro valsts budžetam par priekšvēlēšanu aģitācijas izdevumu pārsniegšanu pirms 2018. gada Saeimas vēlēšanām. Dienas biznesa izdeva divus bezmaksas speciālu izlaidumus, kuras korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas atzina par politisku aģitāciju. Avīzēs tika slavēts partija Saskaņa un KPVLV. Dienas biznesa aģitāciju noliedza, taču tiesā uzvarēja knābu un izdevniecībai tika piespriests 1400 eiro naudas sots, kā arī pienākums iemaksāt valsts budžetā summu, par kuru pārsniegt atļautie aģitācijas tēriņu limiti. 2020. gada nogalē dienas biznesa un knāba vienojās par grafiku, kādā summa tiks atmaksāta.